to nevar iemācīties. Noteikti viņam, viņš piedzima, viņam kaut kāda no augšas kāds bija iedevis to lielo talentu. Visas viņa tās idejas, viss bija tāds modernas. Tā kā tajā laikā Beatles, Rolling Stone, Black Sabbath, Uriah Heep, nu visi. Tā ir tāda lieta, kas pielīt īstenībā, kas ir infekcioze, ja? Tā uzdrīkstēšana, anarhismas un viss tas. Cilvēki parasti paši neuzdrīkstās, viņiem vajag kādu no malas. Juris bija tas no malas, kas viss tur iebīdīja, tad izprātīja no iekšā. Jura, teiksim, tas dzīves moto un tas aicinājums savā mūzikā to darīt latviešu valodā. Un es domāju, tas ir viņam izdevies. Kā jābūt uz skatuves, kā jāuzvedās kādai mūzikai, teiksim, kā tam jāskan. Bija tā grupa Menuets, kur jau aktīvi muzicēja un koncerti bija, un tad mēs domājām, ka mums vajag vienu. Sākās sintezātoru paudze, ienāca sintezātoru mūzikā, un mēs domājām, ka mums arī kaut ko tādu. Mēs nevaram atpalikt no šī Viļņa, un mēs meklējam, apjautājāmies visur, un tad man viens draugs, kas bija Dzintars Osers, kas mācījās, viņš spēlē simfoniskajā orķestrī Latvijas, un arī beidzis bija Mediņa mūzikas vidusskola, un Dzintars saka, zini, te viens tāds garmatains vazājās pa Mediņa skolu. Esmu paklausījies, viņš baigi forši klavieres spēlē. Faktiski viņš arī ļoti labi akordeonu spēlē, un viņam ir interesi par sintezatoriem. Un tā mēs satikāmies un sākam runāt, un viņš jau mūzikai sekoja, viņš zināja grupu Venuets, un viņam patika tas mūzika, kur mēs izpildām. Un viņš teica, kāpēc ne? Labi, sākam kaut ko darīt, jā, un tā no tās dienas mēs esam nešķiram, tā teikt, laika biedri, un es parēķināju kaut ko 50, pusgadsimts līdz šodienai apmēram tā. Mēs esam pazīstami un uz skatuves blakus stāvam. Viņš ienāca, tā mēnē tā pilnīgs kaut kāds tīnis, ja? Tad viņš bija paklausīgs tajā ziņā, ka viņš uzklausīja visas domas. Ja bija kaut kas vērtīgs, kaut kāda ideja. Jo tas bija skaistākais laiks, ka viņš atnāk kaut kādu nošu rakstu un dzejoli, un ka mēs sākām burt no visu, kā tas skanēs, kā tas izskatīsies, kā tas tiks izpildīts, un kurš tur dziedās, un kurš nedziedās. Tas bija visjaukākais laiks, un tanī brīdī bija tas koleģiālais. Ja? Un viņš kādreiz dalījās pa idejām kaut kādām. Ja, ka viņam prātā tur kaut kas tas vai tā. Un tad viņš ļoti rūpīgi visu to savā galvā salika, un tad mēs mēģinājām to atskaņot. Kretīni dejo dienu un nakti, es tik stāvu un situ takti, komplimenti smaržo kā spirts. Cik labi jums iznāk, cik solītis tvirts! Un viņš arī visu to rakstīja roku, notis. Mēs aizgājām uz mēģinājumu, ja viņš nolika priekšā. Mēs spēlējam un viss skan. Es zinu, ka tagad ir tāda moda sanā grupa. Jaunieši sanāk, vienam ir kaut kāda ideja, vienam otra ideja. Sāk lipināt tur kaut ko, vai ne? Tas it kā tajā mēģinājuma procesā notiek. Vai ne tā dziesma tā kā rodās. Tur dzejnieks kaut kāds pienāk klāt, vai teksta autors tur, vai ne? Jurim tā nebija. Viņš ņēma gatavu dzeju, ja, labu dzeju, un
viss savā galvā bija, ko viņš iedomājās, to viņš uzlika uz papīra, atnesa uz mēģinājumu, mēs spēlējam un viss skan. Tas ir super. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3. Galvenā doma man bija radīt iespējami labu rokmūziku latviešu valodā. Kādēļ daži sacerējumi paliek vēsturē un lielākā daļa grimst aizmirstībā. Un tieši tādēļ arī gan par pērgonu domājot, es ļoti koncentrējos, lai tas skaņdarbs būtu ko vērts. Nevis tur, ka daži šlāgeri rakstītāji lepojas ar 1000 dziesmām. Man ir kāds 70 pērkonu. Nu, nevairāk par 80. Juris dabūja no Melgalvi, dzēnieku Melgalvi savu pirmo dzīvoju krājumiņu, to, ko izdala četras eksemplāras, iedod rakstniekam vai dzēniekam, un vienu Melgalvis uzdāvināja Jurim. Un faktiski divu nedēļu laikā tas dzīvoju krājums tika uzkomponēts. Un tāpēc arī Jurim radās tā doma par savu grupu, kad būs viņa mūzika. Kādu dziesmu, ko klēviš? Kādu dziesmu, ko klēviš? Tas nozīmē, ka viņam bija tāda bagāža iekšā, vai ne, ka viņš varēja divās nedēļās. Un ko mēs redzam, tur ir gan gulbis, gan nu, visi tie jaunības hīti. Un tur ir, viņi visi ir hīti. Tur nav sēnava. Un katrs skaņdarbs ir pats pa sevi jau tāds stāsts. Kas ir tas rādītājs jūra muzikai? Kretīni dejo dienu un nakti, es tik stāvu un sita takti. Es sita takti un publika jau visu auro, jau vairs nav svarīgi, kurš tur dzied, kā spēlē vai ko. Tas ir tas moments, jo, ka to takti viņš uzsit, ja? Un tad jau tauta pati jau dzied. Jau. Pat nedzirdot iekšā jau dzirdi, pat mutē cied, bet tu dziedi līdzi, ja, par, vai pa gulbi, vai pa balto lapu, vai par svecēm. Ja. Tas jau ir organiski iekšā. Nu, būt bandā, saproti, ko tas nozīmē. Ja. Mēs bijām bandīti. Labā nozīmē. Tāds bija tas laiks toreiz, ja? Tev gariem matiem nevarēja būt komjonetes, tur kaut kāds sekretārs vai kaut ko tam līdzīgi, ja? Un tas jau pa visām porām spiedās ārā tas pretpadomi un pretvalstiskais. Tas nebija noslēpjams, ja tu varēji stāstīt nezinu ko. Un ko tas maksāja? Lai arī ko tas nemaksāja, tas bija to vērts. Jā, uz tās spēlēcības fonu uzjumdīt, jā. Brīvības gar, citējot, Eidenbaum, mosties reizi brīvības gars. Un arī skatuls, brīvdomīgais gars, teatrāls mazliet izpausmēs, pirotehnikas, kas man arī likās ļoti svarīgi. Juris jau ir tāds liels meistars, ka viņš pat spēlējās reizēm uz naža asmens ar tādu mazu tā kā banalitāti. Tas bija jautājums publikai, vai tu saproti vai nesaproti. Ja? Un, protams, ka tas bija ļoti nopietni. Tas bija, teiksim, tas art rock stils, kādā Juris rakstīja, tas jau pats pa sevi nosaka, ka art, māksla vai ne. Un viņš tur faktiski apvienoja daudz ko, gan teatrālismu, gan eklektiku, kas pastāv viņa mūzikā diezgan spēcīgi. Tur ir roks, tur ir klasiskā mūzika, tur ir pat tautas dziesma. Nu, viss vienā murskulī, ja?
bet viņš tik gaumīgi un dzīves gudri to mācēja salikt kopā, ka nu, tādēļ, ja tā mūzika arī līdz šai dienai skan un ir aktuāla, un mūsu pērkona koncerta zāles ir pilnas vienmēr. Laimīgi atkal pie loga es smējos, man nāsā tā kretīni dejo. Viņi to labāk par normāliem māk, viņiem tas iznāk patiesā. Pērkonieši lēmuši, nu, kuram tad jādzied šī vokālā partija, un nolēmts, ka dziedāsi tu, jo neviens no pērkona dalībniekiem nedzied. Tik slikti. Tas ir diezgan amizanti, ka neskatoties uz manām gandrīz divām mūzikas augstskolām, konservatorijām, es nevaru savaldīt savu balsi, es nevaru tīri nodziedāt melodiju. Es tā uz to pusi, es apmēram dvešu. Bet ja kāds cits dzied kaut mikro šķībi vai spēle, es to dzirdu. Ar viņu spēlēt ir ok, viegli, bet tas ir koncertos. Mēģinājuma procesos ir drusku savādāk. Teiksim, tad viņš ir ļoti kategorisks un diezgan valdonīgs, un, bet visvairāk cieši bundzinieki. Jo diemžēl, vai paldies Dievam, Juris pats bija apguvis šo bungu komplektu. Viņš mācēja, viņš visus strihus pārzināja, kā buņģierim jāspēlē, un visvairāk norāvās tieši bundzinieki. Un, nu, diezgan reizēm bija tā skumīgi no malas, tā, kad nabadziņš tagad dabūja no Jura riktīgi. Lūžos, tur lapas žūžos, un mani mīgās. Ļoti tieši. Kliekšana, daudzīšanos ar skandāliem. Tā kā jābūt, ja? jo tā ībendraudzība nevienam nav vajadzīga. Nu, ir vajadzīga varbūt, bet nu, ar viņu varēja runāt pa visu. Es, piemēram, varēju pa visu tēmu. Un tas, ko es arī no malas cilvēku, viņš ļoti uzmanīgi klausās, vienmēr ļoti laipni un pieklājīgi. Runā, nu, klausās vai, bet izdara pa savām, jā. Nu, viņš tāds bija. Un pa to viņi mīlēja visi īstenībā. Pa to, nu, patiesu, nu. Tā ir tā viņa augstā meistarība, tad kaut kur ģeniālitātes robežās tas ir. Viņam nav vien līdzīgas dziesmas, ja, piemēram, mēs šodien skatāmies komponistu komponē, mēs varam pazīt, jā, noskaņa ir, teiksim, tāda, un atkārtojās pat vesela, nu, ja tā uzmanīgi analīzē tās frāzes, bet Jurim ir katrā dziesmā ir pilnīgi kaut kas tāds savs elektrizējums. Un arī viņš ir super, bija super, super aranžētājs savu dziesmu. Viņš zināja, kā tai dziesmā jāskan, kādiem instrumentiem jābūt, ko viņš grib, kurā, kā tāda, nu, virsās uz priekšu tā dramaturģijas skaņdarbi, jā. Un viņš beigais meistars tajā ziņā bija. Jura dziesmas ir jāspēlē, tas ir skaidrs, bet acīm redzot, mēs kaut ko darīsim un tādā līnijā izmantosim jaunās tehnoloģijas. Un varbūt, kad arī dzirdēsim Jura spēlē un uģi. Tas būs interesanti. Tāpēc jau visi nav pērkons un kulekons. Jā. Nu, tā ir laime, tāda dzīve.